Re! Viss ēters ir te! Viena sezona vēl nav pat galā, bet gaidāmi apkuras rēķini jau tagad iedzīvotājos rada pamatīgu satraukumu. Jau šajā apkuras sezonā tie dažviet bijuši tik lieli, ka trūcīgākiem pensionāriem to apmaksē nācies atvēlēt lielāko daļu pensijas. To atzīst Jēkabpils novada Salas ciemā sastaptie, kur siltumtarifs kopš septembra mainījies vairākas reizes gāzes cenas dēļ. Janvārī par 1 megavatstundu bija jāmaksā 114 eiro. Nākotnē ciemā plānots pāriet uz šķeldes kurināmo, taču tam nepieciešams laiks. Vairāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Salas ciemā esošo daudzdzīvokļu māju iemītniekus pienākošie rēķini par gāzes apkuri ir finansiāli nomocījuši. To ievērojuši ne tikai vietējie. Cik es nesu saviem pensionāriem pensijas, visi sūdzās, ka grūti izdzīvot ir. Visvairāk jau izjūt tieši pensionāri, jauni tieši vientuļie pensionāri, kas dzīvo vieni paši. Ja viņi samaksā visus rēķinus, viņiem nepaliek naudiņa ēšanai. Tāpēc nevelti daudzi salinieki rosās pie mājas dārziņos. Arī izdevumos par pārtiku var nākties taupīt. Ja man ir 480 pensija, es uzskatu vēl samērā laba. Tad iedomāju, ja es 300 atdodu par apkuri, par elektrību dažus mēnešus 30, internets 20, telefons, tad paliek kapēkas vispār. Tas... Nu, kā jūs iztiekat? Nekas man nepalīdz patikuļos, vai ne? Mazbērni palīdz. Ja nebūtu tie, tad būtu grūtāk. Samaksā un sēdi siltumā, ko mums vešakiem vēl vajag. Taču daudziem tādas ērtības kā centrāla apkura ciemā nemaz nav. Pensionāri Maigu sastopam kraujam Malkas pagales. Viņa vērtē, ka šādi, pašai gādājot par siltuma radīšanu, ir izdevīgāk nekā, piemēram, draudzenei blakus mājā paļauties uz gāzes apkuru. Pirmais mēnesis, kad bija sāka kurnāt, man draudzene teica, viņai 120 eiro bija tikai pa centrāla apkura jāmaksā, tikai pa centrāla apkura vienis apdzīvoklīts. Kā var samaksāt? Vēl taču nāk, kā mums paras zāles, ar visu klāt nāk vienam otram. Zināk, gandrīz puse no pensijas siltuma? Nu, ja viss, tad jā, kāda, kuram pensija, kuram ir neiznāk. Parādniekos sastaptie negrib palikt. To apspirna arī vietējais siltuma piegādātājs. Sijā Vīgans valdes locekle Rita Audriņa. Tikko gan kā pašvaldībā apspirnāts jauns, zemāks tarifs. Taču pārēji no gāzes uz šķeldes apkuri būs vajadzīgs ilgāks laiks nekā viena vasara. Dinija Jemļjānova, Haralds Vecvakars, Latvijas televīzija.